Rītdienās patiešām Latvijā bija vasarīgs laiks. Pirmo reizi šogad pat tika izplatīts brīdinājums par karstu laiku Rīgā, bet negaisi ar krusu vietām jau papostījuši dārzus. Kāda laikapstākļa gaidāmi šonedēļ runāsim ar kolēģi Tomu Brici, kurš mums ir pievienojies studijā. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt. Labrīt. Nu, par brīvdienām runājot, daži redzēja melnās pamales, būkšķēja dārdēja kaut kur. Līdz pašiem tā arī netika nekāda lāse, citur savukārt es saprotu, diezgan pamatīgi arī nodots ir. Jā? Kāda tad ir tie postījumi, ja tādi ir? Jā, var teikt, gandrīz visos reģionos pienāca ziņas gan no sākumā Sēlijas, vēlāk Zemgales, Kurzemes un Vidzemes. Šeit arī redzam kadros, kā izskatījās vakar dažās vietās, kur zeme pat noklāja balta krusa. Un tiešām ļoti lokāli, lai arī visi reģioni tiks skarti, bet nu, ir runa par dažiem kvadrāt kilometriem, ko šādi negaisa mākoņi skār, turklāt tie bija maskustīgi, un tādēļ tie postījumi arī radās, jo krusa nebija lielgraudu. Par lielgraudu krusu sauc tādu, kur ir 2-2,5 cm diametrā un lielāka, bet šī bija pēc fotogrāfijām spriežot nu, līdz centimetram, bet tā problēma, ka tie negaisa mākoņi kā uznāca, nu, tiek uzstājās tik lēni, burtiski apstājās, apsēda to vietu, kur ir izveidojušies, un kapāja 20 minūtes no vietas pat, un tādos brīžos gan augi vairs nespēja izturēt, ir bildes arī kad tūlīt redzēsim, kur ir pat līdz kātiem nokapāti. Kas nu ir paspēts izaugt, kas iestādīts dārzos, tā ka pirmie postījumi ir bijuši. Un līdzīgi arī šonedēļ katru dienu varēs dzirdēt laika ziņās, ka kaut kur Latvijā gaidām negaisi ar krusu un lietu, bet saņēmu arī ziņas sociālajos tīklos, ka daudzās vietās cilvēkiem jau dārzi sāk izžūt, gribas lietu par sausu ir. Un es pieļauju, ka daudz gaidīs to lietu, bet lai arī katru dienu laika ziņās skanēs ziņas par negaisu, jo projām var teikt, ka visas nedēļas gaitā lielākajā valsts daļā tomēr būtisks lietas nav gaidāms un ir spēkā brīdinājums jau kopš brīvdienām par paaugstinātu ugunsbīstamību mežos Vidzemē un Latgales ziemeļdaļā un domājams, ka šī brīdinājuma teritorija uz nedēļas otru pusi un nākamnedēļa vien izplatīsies, jo nokrišņi, nu, lai arī stipri, bet būs ļoti lokāli, turklāt turpinoties karstumam, arī bieži vien tādu vienu lietusgāzi nekādu tādu ilgstošu veldzi nenes. Un vēl par brīdinājumu Rīgā par karstumu runājot, tas tāds, nu, varētu teikt, neparasts tā jaunā sistēma, ko meteoroloģijas centrs ieviesa, ir balstīta uz to, kā laikapstākļi atstāja tiešu ietekmi uz cilvēkiem, un kādēļ tieši Rīgā tas tika izplatīts, jo bija prognozēta 25-26 grādi, kas vasarā ir diezgan bieži parādība. Par to šķiet parasti nebrīdina, 8 sāk izplatīt. Jā, bet šoreiz tas, ka pirmais tāds karstums Rīgā tieši brīvdienās un maratons, kad tūkstošiem cilvēku nodarbojas ar fiziskām, pat ļoti intensīvām aktivitātēm, lai pievērstu uzmanību tam, ka šādā karstumā, protams, tik daudz skrienot, var rasties problēmas ar veselību. Tādēļ šis brīdinājums tika izplatīts, bet nedēļas otrajā pusē es pieļauju, ka jau citos Latvijas reģionos tiks izplatīti brīdinājumi, jo temperatūra kaps jau krietni vairāk pirms 25 grādiem. Jā, par to es arī gribēju par gaidāmo prognozi šonedēļ parunāt, jo nu skaidrs, ka lietu tiešām daudz gaida īpaši dārzu īpašnieki, bet savukārt tie, kuri nenodosies tik fiziskām aktivitātēm un kuri vēlas baudīt siltos laikapstākļus, es domāju, priecājas dzirdēt, ka šonedēļ būs silti laikapstākļi, bet vai mēs atkal runājam par lielu karstumu, atkal par brīdinājumiem vai... Nu, varētu teikt, jā, ka tas ir liels karstums maija beigām. Visticamāk nekādi rekordi īsti nekritīs, jo maija beigās jau vēsturiski ir bijuši gadi, kad temperatūra sasniedz 30 grādus un pat virs 30 grādiem pakāpjas. Šobrīd prognozes rāda, ka līdz ceturtdienai tas temperatūras režīms pēcpusdienās pārsvarā 20-26 grādi. Ļoti, manuprāt, komfortabli. Nu, 26 varbūt jau daļai cilvēki ir par karstu, bet tieši nedēļas nogalē piektdien ziemeļa austrumu vējš, kas valdīs līdz tam nomainīs dienvidu austrumu vējš, un nu, tad ieplūdīs pie mums vēl nedaudz karstāka un mitrāka gaisa masa, un nedēļas nogalē runa jau par 23-28 grādiem vietām, tātad līdz 28 grādiem, un ja temperatūra 27 un vairāk grādi atkārtojas 2-3 un vairāk dienas, tad izplata brīdinājumu, pats neraugoties uz to, vai ir kādi lieli pasākumi ar sportiskām aktivitātēm paredzēti, vai arī ne. Un par negaisiem runājot, tātad līdz ceturtdienai pārsvarā tā būs valsts dienviddaļa. Šodien vēl visos reģionos, bet otrdien, trešdien, ceturtdien valsts dienviddaļā, Latgalē, Zemgalē, Sēlijā, Kurzemes dienvidos tie atsevišķie negaisi veidosies, bet nedēļas nogalē, kad veids pastiprināsies negaisi, gaidām atkal vietām visos reģionos un karstumam pastiprinoties arī negaisi var būt spēcīgāki. Ja tagad mēs runājam par tādu intensīvu, bet ne lielgraudu krusu, tad nedēļas nogalē, protams, pieaug risks, ka vietām
tā var būt arī lielāka izmēros un arī stiprākas vējbrāzmas negaisa laikā. Un līdz ar šīm prognozēm par noturīgu un ilgstošu siltumu, nu jau var izteikt prognozes, ka šis kļūs par vienu no siltākajiem maijiem meteoroloģisko novērojumu vēsturē, lai kā mums gāja maija pirmajā pusē, šeit mēs slīd grafikā redzēsim kopš 2013. Gada maija vidējā temperatūra, oranžā līnija ir klimatiskā norma, un es nezinu, cik jums atmiņa ļauj atcerēties, bet pēdējie gadi mums ir bijuši ar diezgan tādiem skābiem maijiem, ja tā var teikt. Skābiem, ja. Nu, temperatūra ir bijusi zem klimatiskās normas, kas realitātē nozīmē biežas salnas. Pagājušajā gadā, piemēram, maijs bija ļoti, ļoti sauss un ar salnām, bet iepriekš 22., 21., 20. Gads ar ļoti lietainiem maijiem un vēsu laiku. Tad šobrīd provizoriski izskatās, ka mēneša vidējā temperatūra, varam redzēt, būs ap 14 grādiem. Nu, ja paskatāmies tos pēdējos 11, 12 gadus, tad 18. Gads bija ar jebkad siltāko maiju 15,3 grādi un 13. Gads ar 14,4 grādiem ir otrs siltākais maijs vēsturē pēdējā gadsimta laikā. Tātad mēs būsim nu tur tajā topa pašā augšgalā. Šūpolītēs. Jā, bet nu tie 14 grādi, protams, provizoriski noteikti tur pa 0, pat es teiktu 3, 4, 5 grādiem vēl var nosvērstīties drīzāk uz augšu, jo ir skaidrs, ka šī siltuma periods, kas ir sācies, nu tas izskatās, nu bieži jau es nesaku tā prognozēs, ka tur nedēļu vai 10 dienas, 2 nedēļas priekš izskatās stabili, tad šoreiz tā ir. Nu vismaz 10 dienas šis siltums tāds stabils turēsies un tātad vēl ar tādu pieaugošu tendenci līdz 20. Nebeigsies vasarai pulveris daži jau tur izsaka bažas visu izšaus tagad maijā un pēc tam jāsaka, mēs drīzāk te raugamies 18. Gada virzienā ja tādās līdzībās runājam toreiz gan maijs bija ļoti ļoti karsts siltākais novērojam vēsturē gan pēc tam vasara bija viena no karstākajām un jātiec gan sausākajām nu šobrīd maijs vēl tā turās tā mitruma līmenis vēl turās tādās gandrīz normas robežās nu vidzemē ir sausāks nekā tam vajadzētu būt nezīlēsim, paliksim pie šīs galvenais, kas ir skaidrāk tiešām, zinām. Silts saulains, un nu, tad, kad negaiss pamalē sabries, tad tā uzmanīgāk, jo tie gan var būt neganti. Paldies. Paldies. Toms ar prognozi veselai nedēļai un ar ieskatu gan bīstamībā, gan priekā, gan piesardzībā, gan bīstamībā visam, kam nu, jāreģinās laikapstākļiem komplektā.